šovakar raidījumā. Jēkabpilī aizvadīta Latvijas neatkarības atjaunošanas gada diena. Līvānos 4. maija svētki norit sportiskā un radošā atmosfērā. Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas gada dienai veltītie pasākumi Jēkabpilī šoreiz norisinājās Kena parkā. Bērniem bija sarūpētas divas radošās darbnīcas. Vienā varēja spēlēt atmiņas treniņa spēli, otrā izveidot svētku karodziņus. Aktivitātes organizēja Jēkabpils novada jauniešu dome. Es uzzīmēju brīvības statuju un tautas meitas, kuras dejo uz skatuves un tautas puiši. Jo man likās, ka tas simbolizē Latviju. Latvija mums ir ļoti skaista. Es zīmēju tautu meitu, jo man tas likās tā kā priekš Latvijas. Viņš bija interesants un darbnīca man likās interesanta. Kena parka apmeklētāji varēja apskatīt arī citu bērnu zīmējumus. Estrādē bija eksponēta Jēkabpils mākslas skolas pirmās klases audzēkņu darbu izstāde Pavasaris Latvijā. Daudzas ģimenes ar bērniem pulcējās uz zinātniskā teātra izrāde, kuru piedāvāja laboratorijumu. Zinātnes teātra profesori rādīja, kā notiek dažādas ķīmiskas reakcijas un fizikālās parādības. Katra darbība tika izskaidrota, sniedzot arī interesantus faktus. Vairāki eksperimenti tika veikti ar šķidro slāpekli. Nu, ko, pirmais šodien spradies! 3, 2, 1! Daudz izrādes skatītāji kļuva arī par dalībniekiem. Viņiem bija iespēja iesaistīties eksperimentu veikšanas procesā. Tagad māti vēl gari, bet tagad būs. Aiziet! Stiprāk, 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 stiprāk! Nu kā? Viss kārtībā? Nu kā Samanta dzīvā? Vairākiem pieaugušajiem tika piedāvāts ielpot sēra heksafluorīdu, kas pazemina balss tembru, vai hēliju, kas tembru jūtami paaugstina. Priecīgu svētkus! Kamēr bērni un pieaugušie ar interesi iepazina dažādus fizikālos un ķīmiskos procesus, no Krustpils saliņas stāvlaukuma uz Kena parku devās velobraucēji. Sadarbībā ar sporta klubu Selonija, Jēkabpilī jau vairākus gadus 4. maijā tiek rīkots brīvības velobrauciens. Sajūtas ir brīnišķīgas, kopības sajūta. Vienīgi šogad mazāk braucēja kā pagājušgad. Man liekas, ka pagājušgad bija vairāk, bet sajūtas ir brīnišķīgas. Mazliet mūzikas pietrūkst vēl labākai noskaņai. Mēs nebraucam pirmo reizi. Šīs sajūtas jau ir bijušas. Nu, varbūt gribētos kuplākā skaitā, bet nu, bija tāpat labi. Jūsu novēlējums Latvijai? Ilgu mūžu. Tā kopības sajūta, kas ir un tās emocijas, kad lielais ceļš ir atvēlēts riteņbraucējiem, ir kaut kas fantastisks. Un to var piedzīvot tikai lielos svētkos. Jūsu vēlējums Latvijai un iedzīvotājiem? Lai mierīgas deficis un lai tauta arvien vairāk attīstītos augtu un lai mēs plauktu, kā visa pasaule attīstīta. Velobrauciena dalībnieki pievienojās citiem svētku apmeklētājiem pie Kena parka skatuves, lai kopā baudītu muzikālās apvienības vintāža koncertu. Vintāža veido muzikālas restaurācijas no latviešu estrādes mūzikas darbiem. Koncertā kopā ar solistiem Rūtu Dūdumu un Gati Supi izskanēja gan piemirsti skaņdarbi, gan arī visiem zināma 60. līdz 80. gadu estrādes mūzikas klasika. Dažādi svētku pasākumi 4. maijā norisinājās arī citviet Jēkabpils novadā. Piemēram, Viesītes kultūras centrā Sēlija viesojās tautas deju ansamblis Dzintariņš ar koncertu programmu Putnu dziesmas. Ar krāšņo deju programmu tautas deju ansamblis Dzintariņš priecē skatītājus ne tikai Viesītē, bet arī citviet Latvijā. Koncerttūra tiek organizēta par godu kolektīva 70 gadu jubilejai.
Līvānos 4. maijā valdīja sportiska noskaņa. Gan lieli, gan mazi piedalījās 8. Līvenhofas skrējienā, kas jau kļuvis par tradicionālu pasākumu valsts svētkos. Sacensības norisinājās vairākās distancēs. Īsākās bija 200, 400 un 600 metri, bet garākās jūdze jeb 1609 metri, kā arī 10 kilometri. Šajā Līvenhofas skrējienā tika uzstādīts Latvijas rekords jūdzes skrējienā. To paveica Nikita Bogdanovs, kurš distanci noskrēja 4 minūtēs un nepilnās 14 sekundēs. Esmu priecīgs par to, ka tradicionālā skrējienā varu uzvarēt jūdzi un uzstādīt kādu atro laiku. Tad, jā, man patīk šeit. Līvenhofas skrējienu iecienījuši daudzi sportisti, jo tas ir veids, kā aktīvi pavadīt Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas gada dienu. Man ļoti patika. Bija mazliet grūti, jo bija maza pauzīte skriešanā vispārīgi. Man arī bija tā kā labas sajūtas pēc skrējiena. Un salīdzinot ar pagājušo gadu bija labāk, jo pagājušo gadu bija ļoti augsti. Kādu sajūtu skriet tieši valsts svētku dienā? Ļoti forši. Ārā ļoti silta un laba atmosfēra. Patriotiski ļoti. Par uzvarētāju 10 km distancē ar rezultātu 32 minūtes 19 sekundes kļuva Dmitrijs Serjogins, kurš šajā Līvenhofas skrējiena distancē ir nepārspēts jau 4. Gadu pēc kārtas. Tradicionāls 10 km skrējiens, kur vajadzēja apliecināt savu favorīta statusu un kārtējo reizi uzvarēt. Un tas izdevās, jā. Sajūtas labas? Jā, labas. Forša trāsē. Man patīk šis kaplis labāk nekā pagājušajā gadā. Forša atmosfēra. Kamēr sportisti pierādīja savus spēkus Līvenhofas skrējienā, tikmēr ģimenes ar bērniem pulcējās pie Līvānu novada domes, kur norisinājās ģimeņu dienas aktivitātes. Bērni varēja izklēdēties piepūšamajās atrakcijās, kā arī izpausties radoši, piedaloties dažādās darbnīcās. Apmeklētāji varēja veidot supervaroņu maskas, atslēgu piekariņus, draudzības rokassprādzes, rotaļlietas un daudz ko citu. Bija padomāts arī par pašiem mazākajiem apmeklētājiem, kuri varēja spēlēties bumbu vannā. Garas rindas veidojās pie sejiņu apgleznošanas stūrīša. Daudzas ģimenes izklēdējās spēļu parkā, kur varēja pārbaudīt reakcijas ātrumu, veiklību un daudzas citas iemaņas. Patīk aktivitātes. Galvenais ar bērnam prieks. Priecīgi sajūta. Pala, patīk aktivitātes? Paliņ, pasaki tu kaut ko patīk tev? Patīk. Patīk. Mēs šo rītu sākām ar 200 metru skrējienu. Pareizi? Un ko mēs tur ieguvām? Zelta medaļu. Pareizi? Ar saviem 201. metriem. Un līdz ar to, nu, nākamais jau mēs gājām uz uzpūšamajām atrakcijām. Tad mēs aizgājām uz burbuļu vannu vai bumbu vannu. Kā mēs viņu tur saucām, ko? Uz bumbām. Uz bumbām gājām. Nu, un tagad šajā stūrītē esam un baudam ģimenes priekus. Esam izgājuši laikam tikai kādas 5, 6. Mēģināsim visas 10 paspēt. Ja sanāks. Rindas garas. Bet kā patīk? Nu, ir patīkami. Pagājušajā gadā, man liekas, nebija tik interesanti. Šogad ir interesantāk noteikti. Ģimeņu svētki 4. maijā Līvānos jau kļuvuši par tradīciju. Aktivitātes gan maziem, gan lieliem tiek organizētas, uzsverot, ka stipras ģimenes veido stipras valsts pamatus. Aizvadītajās brīvdienās Jēkabpils novada Salas pagastā fiksēti divi kūlas ugunsgrēki. Lielākais ugunsgrēks bija izcēlies 3 hektāru platībā, savukārt otrajā gadījumā glābējs steidzās dzēst sauso zāli 1 hektāra platībā. Aizvadītajās 4 diennaktīs Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta Zemgales reģiona pārvalde saņēma kopumā 9 izsaukumus uz ugunsgrēku dzēšanu. Jēkabpils novada Leimaņu pagasta draviniekos 1989. Gadā dzimis vīrietis, vadot Audi automašīnu, netika galā ar autovadību un nobrauca no ceļa braucamās daļas, iebraucot grāvī. Vadītājs bija 2,65 promiļu stiprā alkohola reibumā, kā arī bez transportlīdzekļa vadīšanas tiesībām. Pēc notikušā vīrietis sēdās pie traktora stūres ar mērķi izvilkt no grāvja iepriekš minēto automašīnu, bet netika galā arī ar traktora vadību, nobrauca no ceļa un
un vēlreiz iebrauca grāvī. Negadījumā neviena persona fiziski necieta. Par notikušo uzsākts krimināls process. Jēkabpilī kāda būvmateriālu veikala āra nodaļas teritorijā 2002. Gadā dzimis jaunietis vadīja auto iekrāvēju un veicot atpakaļ gaitas manevru nepārliecinājās par ceļu satiksmes drošību, tādēļ uzbrauca stāvēšanai novietotam Toyota markas spēkratam. Ceļu satiksmes negadījumā neviena persona fiziski necieta. Par notikušo valsts policijā uzsākts administratīvā pārkāpuma process. Jēkabpilieši piedalījās šā gada pirmajā 1000 punktu krosmintona turnīrā Slovākijā. Jēkabpilietis Artūrs Dzirkalis vienspēlēs nokļuva līdz finālam, kur trīs setu cīņā piekāpās spēlētājiem no Čehijas. Izcīnītā otrā vieta ir Artūra otrais labākais sasniegums 1000 punktu turnīros. Tāpat dubultspēlēs kopā ar pārinieci Agati Spāri tika izcīnīts sūdrabs, finālā zaudējot vāciešiem. Bronzas medaļu savā kategorijā ieguva Uldis Dzirkalis. Tāpat viņš izcīnīja bronzas medaļu dubultspēlēs kopā ar Gunti Kļāviņu. Trešo vietu sacensībās savā grupā izcīnīja arī Irina Lauva. Krosmintons radies 2001. Gadā Vācijā. Tas apvieno skvoša, badmintona un tenisa elementus. 8. maijā 18.30 Mežāres skolas stadionā norisināsies trešā kārta skriešanas iešanas sacensībām Mežāres sāpļi. Reģistrēšanās un numuru izņemšana sacensību dienā no 18.00. Skrējiena noteikumi ir līdzīgi kā pusstundas skrējienā. 9. maijā 2011. Jēkabpils pilsētas bibliotēkas izstāžu un tikšanās zālē Pasta ielā 39 būs saruna par mūsu valsts simboliem un leģendām. Tajā piedalīsies izdevniecības Jumava vadītājs Juris Visockis, rakstnieks Pāvils Raudonis un Mārtiņš Bondars. 9. maijā 2015.30 Jēkabpils novada bērnu un jauniešu centrā būs Eiropas dienai veltīts pikniks ar deputātiem. Piknika laikā jauniešiem būs iespēja pārunāt sev svarīgas tēmas, uzdot jautājumus, kā arī iepazīt deputātus tuvāk. Pieteikties pasākumam var rakstot kādam no jaunatnes darbiniekiem. 10. maijā 2018. Krustpils pilī būs klausāma Somijas pianista Kari Ikonena solo programma. Šī kompozīcija ir nopelniem bagāta un ierindojusies dažādu valstu džeza topu augšgalā. 10. maijā 2014. Un 11. maijā 2010. Jēkabpils stadionā risināsies viens no Jēkabpils novada gada lielākajiem sporta notikumiem – 33. Jēkabpils novada atklātais čempionāts biegletlētikā. Sacensības veltītas soļotāja Pētera Zeltiņa, lodes grūdēja Jura Bērziņa un izcilā skolotāja un trenera Franča Sjomkāna piemiņai. 11. maijā 2018. Biržu tautasnamā būs amatieru kolektīvu koncerts. Tajā piedalīsies līnīdeju kolektīvs, dažādas bērnu un jauniešu apvienības, sieviešu vokālais ansamblis un citi amatieru kolektīvi. 12. maijā 2013. Spuņģēnu tautasnamā būs mātes dienai veltīts koncerts, kurā uzstāsies bērnu amatieru teātris Spārniņi, vokālais ansamblis Krustpilieši un Zīlānu tautasnama senioru deju kolektīvs Mārdadzis. Līdz 31. maijam Salas bibliotēkā būs skatāma Lauras Grišatovas gleznu izstāde Sevis meklējumos. Tā ir izstāde ciklā Novada radošie cilvēki. Pasta e-veikals. Koku materiāla iegādes nākamais līmenis. Tagad viss ir viena klikšķa attālumā. Visas specifikācijas, salīdzinājumi un aprēķini vienkopus. Pasūtījumi ātri un ērti. Vēl papildu priekšrocības. Protams, saņem ekskluzīvas atlaides un izcils piedāvājumus www.patatimber.lv. Tiec pie vajadzīgajiem koku materiāliem par īpašajām atlaidēm nekavējoties.